Raidījumā Limbaža Nova dvēstes skatieties. Limbaža evaņģēliska luterīskās baznīcas torņu un gaiļa stāvokli apsako alpīnisti. Kamēr citi bērni vēl pirms jaunā mācību gada tvar pēdējos atpūtas brīžus, Limbaža mūzikas un mākslas skolā mūzikas nodaļas audzēkņi gatavojas talantu konkursiem. Tikmēr starp konkursa sakoptākais meža dalībniekiem iekļūs arī meža īpašnieks Gatis Lācis no Limbažiem, nu pat žūrijas pārstāvi viņa mežu apmeklēja klātienē. Ne katru dienu vērojami alpīnisti baznīcas torņa smailē, taču šādu ainu nedēļas sākumā ik viens varēja redzēt Limbažos, kur tie apsakoja Limbažu evaņģēliski luteriskās baznīcas torņu un gaiļa tehnisko stāvokli. Nokāpuši atkal zemē, alpīnisti jau dalās savos pirmajos novērojumos. Draudzes pārstāve Ingrīda Brieda alpīnistus uzrunājusi, jo mērķis ir soli pa solim turpināt baznīcas atjaunošanu. Tev redzē, ka ir kaut kāds grunts lāns tikai apakšā zemē. A jūs viņu atpakasījāt pišķi? Nu, tik cik ar roku, bet tur vajag ņemt tāds drāžu birsti. Vienkārši tagad, kad mēs iesam augšā, tad paņem drāžu birsti. Kaut ko. Kaut ko tur izdomās. Nu, tāda kriksa kaut kā. Jā, jā. Kaut medāla gabalu paņems līdz? Nu, to zeltīti, tas būtu jau, lai saprast, kas tas ir pa zelti. Es domāju, ka tas nav nekāds super zelts. Kaut kāds pulveris. Es domāju, ka jā, tas ir vienkārši zelti nosacītā imitācija, bet nu... Tas ir gan tā dumba, gan gēlim. Gan gēlim, jā. Baznīca ir tik liela veca celtne, ka darbi ir vienmēr ko darīt. Mūsu tuvākajai nodomi ir fasāde. Ieejas fasāde, kur trūp apmetums, un tā būtu jāsalabo. Un tāpat arī tornis prasa remonta darbas. Un mums ir arī skaists saņas gailes, kas ir palicis pavisam tumšs. Un tāpēc uzdevumi bija noskaidrot, kāda ir torņa stāvoklis, noskaidrot, kāds ir apmetuma stāvoklis un izpētīt gaili, no kāda materiāla ir gailis. Lielais jautājums bija, vai viņš ir kāds vienkārši metāls, vai viņš varbūt ir bijis ar zeltu. Industriālā alpīnistu vēl viens uzdevums – noskaidrot arī, kāpēc baznīcas gailes nekustās līdz vējam. Tam būtu jārāda vēja virziens, taču neizkustoties no vietas šobrīd vējš to drīzāk lauž. Lai gan šī nav pirmā baznīca, kuras torņa smailē alpīnisti kāpuši, viņi atzīst, tikt augšā līdz Limbažu baznīcas gailim bijis sarežģītākais uzdevums no visiem, kas šajās dienās uzticēti. Apsekojot, vispār neatradām neviens lūkas, kur pārsvarā. Baznīcās augšā ir paredzētas lūciņas, pa kuriem ir virvis dabūt ārā. Bet atradām loku un trīs āķus. Nu, un pa viņam izdevās ar kolēģi tik līdz gailim. Tas bija grūtākais uzdevums. Ļoti rekubilīcai lūkai un viss augstāk netiek. Te ir tāds baigais konstrukcija. Te ir jālien, bet šitā tam vēl var izlīst. Augstāk ir uz pulsi mazāk. Jā. Pāķiem arī informācijas nekādas. Mēs nevaram redzēt, kā viņi ir iestrādāti, tāpēc, kad iekšā tornī, jūs redzējāt to lūku, kur ir virvis nāca ērā, augstāk tikai metru tiek. Mēs nevaram pat redzēt, kā tie āķi ir iestrādāti konstrukcijā. Līdz ar to mēs vienkārši viņus fiziski uzlikām, viņi tur nekrīt lejā un ar apakšējām drošībām kāpām uz augšu. Ja viņi raujās ērā, tad ir... Nu, nepatīkams kritiens, bet apakšējā drošība notur. Nu, paldies Dievam, jums viss kārtībā. Viss kārtībā, runā ir jums, tā kā viss labi. Nemazāk sarežģīts, bet jau vieglāks uzdevums – pa baznīcas jumta kori tikt arī līdz tās otrā galā esošiem krustam. Arī tas savu laiku jau nokalpojas un ir jāatjauno. Krusts ir sašķiebies, zem tā arī caurums, pa kuru tak iekšā ūdens un bojā jumtu, tāpēc jānoskaidro, pie kā, cik stingri un dziļi tas ir piestiprināts, kā to nocelt zemē. Īstenībā ir tā, ka dakstiņa jumts ir ļoti nepateicīgs ar to, ka ar viņu, pa viņu ļoti grūti pārvietoties. Dakstiņš ir samēr, viņš ir ļoti labs materiāls, bet pārvietoties pa viņu ir diezgan riskanti, jo viņš vienkārši lūst. Nu, kaut kā mēģināsim akurāti vardītē kaut kā pārvietoties pa jumta kori un tā arī kaut kā uz priekšu mēģinās tikt. Vēl jau arī mēs nezinām, kā viņš ir piestiprināts. Arī, jā. Viņš ir vienkārši korē un ieiet iekšā. A kā viņš ir iekšā piestiprināts, pie kā, nu, to arī pat nezinām, ne svaru, neko nezinām.
Jāteic, ka alpīnistiem dotie uzdevumi visai atbildīgi. Nevien izdarīt visu maksimāli droši, bet iegūt pēc iespējas precīzāku informāciju, ko tālāk jau nodot restaurātoru rīcībā. Kad varētu uzsākties paši torņu un gaiļu atjaunošanas arī pārējie plānotie darbi, šobrīd gan vēl pāragri runāt. Kad būs skaidri zināms, cik daudz un kādi tieši darbi veicami, tad arī varēs sākt meklēt un piesaistīt nepieciešamo finansējumu. Ko mēs ikdienā darām? Mēs strādājam, elpojam, ļoti daudz elpojam, jo putējam, tas ir nepieciešams. Bumbiņa jānāk tur ir līmenī, ka viņi uzlaik tā kā uz augšu pie izelpes. Tad mēs jāelposim, parādīsim, jā? Jāelpojam, un tad izelpojam, lēnām izelpojam, un līdzeni nolēžās, jā. Jaunais mācību gads jau pēc nedēļas, un kamēr daļa bērnu un jauniešu vēl steidz baudīt pēdējos vasaras atpūtas brīžus, neviens vien šo laiku gan pavada mācoties. Augusta izskaņā Cēsīs norisināsies Vidzemes talantu konkurss, kam šobrīd cītīgi gatavojas arī Limbažu mūzikas un mākslas skolas mūzikas nodaļas audzēkņi. Mēs arī iespēlējamies, mums ir tādi vingrinājumi, ja? Oktāvu vingrinājumi, lā mažorā. Ja? Adrija Sidorova ir jaunākā no flautas spēles klases. Šis būs tikai trešais mācība gads, bet ir jau paguvusi piedalīties konkursos un spēlēt koncertos. Lai sagatavotos Vidzemes talantu konkursam, kopā ar skolotāju skaņdarbus mācīsies gandrīz visu vasaru. Tā kā iepriekšējais mācība gads, kā jau visiem, noslēdzās mācoties attālināti, abām bijis prieks, ka, atvieglojot noteiktos ierobežojumus, atkal varēja tikties klātienē. Tomēr visam ir arī sava pozitīvā puse. Mācības attālināt savā veidā deva jaunu sevis pasniegšanas pieredzi. Paldies, Adri. Jā, okay. Bērni paši uztraucās, kad ir sevi jāieraksta. Un tas arī tāds uzstāšanās pieredze ir, viņiem veidojās no tā, kad tevi kāds filmē vai tu pats sev noliec savu aparātu priekšā, viņi tiešām pat uztraucās, viņi vairākas reizes sev ierakstīja, kamēr tas rezultāts ir izdevies. Tā kā, nu jā, liela pieredze bija, vai ne? Jā. Mhm. Tagad spēlēšu trešo gadu jau. Trešo. Un patīk, vai ne, ja jau jā. To dar. Un kāpēc tieši flauta? Nezinu īsti. Pašiem kas pīdīga. Jā. Un burvi flauta. Jā. Kā no Mozarta operas burvi flauta, ne? Vidzemes talantu konkursam gatavojas arī Darja Graznova. Pats gatavošanās process viņai gan šoreiz vieglāks, jo skaņdarbs jau zināms. Nu, mums ar šiem talentiem jau šogad mēs otro reizi piedalāmies. Un šo skaņdarbu, šis ir spāņu komponists, kurš ir uzrakstījis viņu gan solo, gan ar orķestri, gan ar vēl ar savā, nu, dažādiem sastāviem. Un tad šo skaņdarbu mēs jau esam spēlējuši. Tāpēc nu, es šobrīd pildīju orķestra lomu, lai vispār saprast, kur kādas pauzes ir. Un nu, nedaudz atšķirās no solo, tur pāris takts vairāk, pāris mazāk. Tāpēc šis skaņdarbs jau mums, nu, principā ir gatavs. Tāpēc mums tā nedaudz vieglāk šoreiz būs. Lai arī gatavošanās konkursam šoreiz netiks saspringta, to gan nevar teikt par gaidāmo jauno mācību gadu. Darjai tas būs pat ļoti piesātināts, jo būs jābeidz 9. Klase. Tātad priekšā nevien eksāmeni, bet arī gatavošanās jau vidusskolas iestāju darbiem. Jāsaprot, no, ka rekura jauns mācību gads. Jābeidz mūzikas skola, teiksim, tā 9. Klase, pēc tam ir iestājis eksāmeni. Un tā ir tā motivācija mācīties tos jaunos skaņdarbus, lai veiksmīgi nokārtot tos iestāšanos eksāmenus tālāk vidusskolā. Es vispār no pašas bērnības gribēju spēlēt vijoli vai flautu, bet man atved uz mūzikas skolu, man iedeva akordeonu rokās, un tāds arī sanāca. Iepatikās. Jā. Thank you.
cenšamies tagad atkārtot sākumu, jā, varbūt ne pašu, bet sākam no tās vietas, kur mums aiziet uz kulminācija, jā? Mēģinājumiem piesātināt vasaru un sevišķi saspringts šis laiks ir arī Laurai Barkovskai. Šobrīd viņa gatavojas nevis Vidzemes, bet Latvijas talantu konkursam. Tam gan bija jānotiek jau pavasarī, bet COVID-19 ierobežojuma dēļ tika pārcelts uz oktobri. Laura savas klavierspēles prasmes demonstrēs arī citos konkursos, un arī tiem gatavošanās notiek jau laikus. Nu, mēs jūnijā, mēs vairāk abas kopā klausījāmies ierakstus, meklējām, kas mums noderētu nākošajam gadam, jo sagatavoties mēnešu laikā pianisti to nespēja. Un katram konkursam ir cits skaņdarbu vajadzīgi, un tad mēs mēģinām, tad mums rociņas ir maziņas, tad kāds skaņdarbiņš ir jānomaina. Tā kā visu laiku mēs esam tādā meklēšanās tādās gaidās. Bet nu, pārsvarā citiem bērniem ir uzdevumi visiem, kas arī konkursos nepiedalās. Nu, kas ir uzdots, tas ir arī pavasarā. Tā kā galīgi no klavieriem nevar aiziet. Atsākoties skolas gaitām, ko vasarā samācījušies, bērniem būs jādemonstrē arī igadējā skolas koncertā. Klavierspēles skolotāji cer, ka to izdosies sarīkot un ka bērni būs pietiekami labi sagatavojušies, jo daudz ko nācās apgūt attālināti. Ļoti negribas, un es arī satiku savus audzēkņus, kas viņi tā noilgojušies pēc tā kontakta, pēc satikšanos, un tas spēles prieks vienkārši laužās ārā no viņiem, ja? Bet klātienē. Jo tās video stundas, tur arī vēl ir tā, dažiem bērniem tie ir labi mums sanāk, bet kam nav nu, interneta tāds labs pieslēgums, kad video stundas raustās, tad ja jau mums teksts raustās, ka mēs sarunājamies, kas notiek ar instrumentu? Es nevaru saprast, vai viņi spēlē ritmiski, vai tas ir no tā interneta. Tā kā diezgan grūti. Labi, kad pandēmija sākās martā, nevis janvārī. Jo mums ir tāds režīms, ka mēs jau līdz martām bijām paspēlējuši šo to klātienē nu, ierādīt bērniem. Višķiņ, jā, bija, ka nebija tā skolotāja, kas varbūt kaut ko izskaidro. Nu, piemēram, bija tādas vietas, ko es nesaprotu, kā spēlēt, un tad nav skolotājs. Limbažu mūzikas un mākslas skolas direktori atzīst, kopš ārkārtas stāvokļa ieviešanas, kas beidzās ar attālinātām mācībām, pieredze ir gūta pietiekama un skola ir gatava jebkādam scenārijam. Visi jau gan cer, ka tāda situācija vairs neatkārtosies, bet no tā visa var arī smelties šo to pozitīvu un noderīgu. Nevar iemācīties par kalēju, skatoties video lekcijas, jā, ir vajadzīgi šis pedagogu klātbūtne arī. Bet ir zinām momenti, kas mums atļauj saprast, ka kaut kādas miksēšanas iespējas ir pat ļoti interesants, jo ir bērni, kas ir vairāk introverti, ja, un tad šajā mājas režīmā esot, viņiem ir iespēja tā mierīgāk ieskatīties sevi un vairāk atbildēt pat uz pašu mācību procesu. Ja. Bet tas nevar būt viennozīmīgi neviena galējība, ja, bet tam ir jābūt tādā saprātīgā līdzsvarā. Ja, jo visdrīzākais ir skaidrs, ka nākamais mācību gads tieši prasīs saprātīgo līdzsvaru. Lai arī jaunais mācību gads jau teju klāt, Limbažu mūzikas un mākslas skolā aizvien vēl var pieteikties jauni audzēkņi. Pieteikšanās notiek līdz 25. septembrim. Septiņus gadus strādājis galdniecībā, tad nācās pamainīt profesiju. Ir strādājis arī par miesnieku un Latvijas propāna gāzē avārijas dienestā, bet pirms kāda laiciņa atkal atgriezies pie kokiem. Tā par sevi stāsta limbažnieks Gatis Lācis, kurš ir viens no septiņiem konkursa sakoptākais mežs dalībniekiem. Lai apskatītu Gatu Lāča mežu, uzzinātu, kā viņš tajā saimnieko un kādi ir viņa nākotnes plāni, nu pat pie viņa klātienē ieradās konkursa žūrija. Šeit saimniekot īpašumā, teiksim, dabūju sev mantojumā no tantes ar 37 hektāriem meža. Nu, tad blakus ir teiksim, brīvais mežs bija, ko varēja iegādāties. Nu, tagad man šeit ir 61 hektārs. Ir druski ir lauksaimniecības zem 5 hektāri, to es esmu iznomājis bioloģiskajam zemniekam. Un pārējais ir mežs.
ko tagad jau 25-26 gadus jau apsaimniekoju. No šī meža gūstot kaut kādas ienākumu peļņu, es esmu arī Limbažu novadā, dažās citās vietās es nopirku īpašumus, izstrādātu mežu pārsvarā. Un tagad notiek stādīšana un kopšana, un nākotnē būs skaisti meši. Un tagad es esmu paplašinājies jau līdz 100 hektāriem. Meža darbos Gatim palīdz abi viņa dāli, un domājot ilgtermiņā šobrīd mežā tiek tikai ieguldīts, to atjaunojot. Esot prieks un gandarījums vērot, kā pašu izkoptījās jaunaudzēs aug jaunie kociņi. Mums ģimenei tās teiciens naudu ieguldam zaļajā bankā. Nu, pēc gadiem nāks varbūt atpakaļ kaut kas, bet pagaidām viss tiek ieguldīts. Vai tas ir tas meža apjoms, kas īpašniekam katru gadu kaut ko iedod arī tīri mājsaimniecības vajadzībām, ja tomēr tie 100 hektāri vēl ir par maz? Patreiz neiedod, jo es jau visu ieliek atpakaļ. Patreiz visu ieliek atpakaļ, un es esmu spiests strādāt citā darbā, teiksim, lai varētu naudiņu nopelnīt. Ja es nebūtu ieguldījis, protams, ka tad droši vien kādu laiku varētu dzīvot, bet pēc tam jau tur vairs nebūtu eglis. Tad tur būtu baltāksnes un ievas. Nu, tagad drusku jau sāk jau tuvoties tiem 40% kaut kur skujkoks jau. Jo pārsvarā viss bija baltāksnes un bērs. Viens no pēdējiem stādījumiem pavasara pusē mēs izzāģējām kailciņu šeit. 1,85 hektāri, tur vēl lai stūru viņa aiziet. Arī bija pārsvarā baltāksnes šeit. Baltāksnes, kāda apsi, kāds melnāksnes bija. Nu, tagad sastādījām eglītes. Kooperatīva palīdzēja man ātri tehniku dabūt. Pavasarī safrēzējām. Un eglītes iestādījām dažas dienas pirms jāņem. Ar tādu domu, kad eglītes uz hektāru apmēram 1200 tikai. Un lai pa vidu varētu atstāt, teiksim, bērzu, vēl kādu baltāksnu atstāt pa vidu. Lai nav tikai eglis, lai būtu jauktais mešs. Ieklausoties Gata Lāča teiktajā un apskatot jau līdz šim paveikto, žūrijas pārstāvi ir patīkami pārsteigti par to, ar kādu attieksmi un lielu atbildību Gatis darbojas, lai meš augtu. Darbs nav viegls un prasa lielu pacietību, jo neiztikt arī bez dabas sagādātiem sarežģījumiem. Kā jau mežā, kur saimnieko arī meža dzīvnieki un kociņiem mēdz nodrīt skādi, Gatis Lācis tik un tā neatlaidīgi iet uz savu mērķi, lai tie justos labi, tā tad arī labi augtu. Gāja krumgriezi izkopt. Atradu, protams, eglītes muka, drusciņi jau pieaugums ar apakšā. Paņēmu kādu metru apkārt izkopu un atnāca āzes un visi nograuza. Tomēr zvērs būs mežā, tikmēr arī viņam ēst gribas. No tā jau neizbēgs. Tas ir pa šogad šitais viss. Pieaugums labs, ja viņi netiek tā galotnīta bojāta apgraužot, tad viņam pieaugums ir ļoti labs. Nu, tepat blakus var redzēt, kā izskatās otra. Tā jau ir te jau apgrausta, un te vēl vienu reizi reku. Tagad es to otru galot, viņai divas bija izaugušas, noņēmu nost, nu, tad tagad ir saņēmusies. Jā, nu, šis ir tas Eiropas projekts, kur bija baltākšiņa audzes nomaiņa pret egli un bērzu piemistrojumā. Bija 40 gadu vecs baltāksnes. Apakš pamešu visu ar ievām, ar apsi. Un šeit jau tagad ir 4. Gads, kā ir egle. Konkursu sakoptākais mežs jau 4. Gadu organizē Latvijas meža īpašnieku biedrība. Konkursanti tiek vērtāti analizējot meža īpašnieku ieguldījumu produktīvu un noturīgu mežaudžu izveidē. Kritēriji ir vairāki, taču galvenais, kā katrs saimnieks attiecas pret savu darbu, kādas saimniekošanas metodas un idejas pielieto. Vienlaikus tā ir arī apusēja doma un pieredzes apmaiņa. Protams, ir ļoti grūti salīdzināt dažādas meža īpašniekus, nu, piemēram, vienam pieder 200 hektāru vai 300 hektāru, kādam pieder 5 hektāru.
Bet nu, tas, ko mēs pirmkārt, protams, skatāmies, vai viņš izmanto jaunākās zinātniskās atziņas, vai viņš kopš savu mežu, vai viņš stāda ar selekcionētu stādāmo materiālu, lai mums būtu nākotnē produktīvākas audzes. Bet nu, tas galvenais, tomēr, ko mēs vērtējam, nu, ir tā viņa meža apsaimniekošanas filozofija. Jo nu, to jau jūt, kad viņš sāk runāt un rāda savu mežu, Vai viņš ir vērsts uz tādu ilgtermiņu domāšanu, uz to, ka nākotnē mums būs labāks, vērtīgāks mežaudzes, vai tomēr viņš vairāk domā arī par šodienu. Nu, līdz ar to nu tā, viņa filozofija ir droši vien tas izšķirošais, kā tam mēs beigās pieņemam lēmumu. Tie, kas tikuši līdz konkursa pēdējai kārtai, visi ir zinoši, bet katrā ziņā šis īpašums pie Lāčikuma, kur mēs esam, ir absolūti fantastiski apsaimniekots. Un tiešām var redzēt, ka cilvēkam ir sava vīzija, viņš visu, ko viņš dara, viņš domā, ko viņš dara, viņš saprot, kāpēc viņš dara un tā tālāk. Tā liela atšķirība ir tāda, ka valsts mežos apsaimniekošana, protams, ir vairāk standartizēta. Tas ir tikai loģiski. Tik lielā īpašumā ir konkrētas vadlīnijas, katrai koku sugai, kā mēs viņu audzējam un tā tālāk. Privātais tādā ziņā ir daudz brīvāks. Tā ir saimnieka zeme, tās ir viņa tiesības, tik daudz, cik likums atļauj būt brīvam. Pašam domāt, pašam darīt. Un īpašums, protams, tā ir atbildība. Un te mēs redzam, ka šīs rokas, Lāčikunga rokas, ir ļoti augsts atbildības līmenis. Priekš manis lielākais kritērijs ir tas, ka mežs aug. Ļoti svarīgi ir, šeit mēs redzam, katrs koks aug. Tur, kur viņš var, Lāčikungs dar visu iespējamo, lai pēc iespējas ātrāk, pēc iespējas labāk šie koki augt. Un tas ir tiešām fantastiski. Tajā pašā laikā, kā mēs arī redzējām, atstājot visu, ko interesantu dabai, mēs ošus te daudz redzējām, kas Latvijā kopumā nīkst ārā šeit, izskatās, ka jūtas ļoti labi, tāpat kā dozoliņi redzējām, bet redzam to saimnieku roku, kas cenšās šos kokus vadīt, lai viņi augtu. Konkursam bija pieteikti visai daudz meža īpašumu, taču līdz otrajai kārtai, kad žūrija jau ir atlasījusi labākos, lai tos apskatītu klātienē, tātad tika viens septiņi. Kurš no īpašumiem iegūs sakoptākā meža titulu, būs gan zināms vien gada nogalē. Konkursa balvu fondā šogad ir praktiski pielietojams motorinstruments jaunaudžu kopšanai un divas dāvanu kartes meža stādāmā vai dekoratīvā materiāla ieguvei, kas tiks sadalīti starp trīs visaugstāk novērtētāko meža īpašumu saimniekiem. Tāpat trīs visaugstāk novērtētie īpašnieki tiks nominēti prestižajai meža nozares gada balvai Zelta čiekurs nominācijā par ilgtspējīgu saimniekošanu.